Katra tā telpa tiek piepildīta ar līniju, bet tā kā tās līnijas ir ļoti dažādas, piemēram, ir šādas līnijas, ir šādas līnijas, ir šitādas līnijas. Mums ir tāda ambiciozi ideja ar nosaukumu visas Stankeviča līnijas. Un, nu, jo tiešām viņam tajos darbos visos ir nu, līnijai un svītrai, viņš pats tāds, es teiktu, lieto svītrai ir liela nozīme. Un tāpēc... Lidos te Rīga interjērs taisīs. Mums vēlēs ir logotipu, grāmatu sērijas. Jā, visu. Nu, viņš vienkārši tā kā viņam ir dažāk. Šis ir tas. Es līdz viņam tas tā kā. Aha, jā, arī šeit. Tad te būtu tā, tas baltais zigzags. Te ir vienas durvis, kas vienkārši jūs saprotat, ka te ir karsts, bet viņas ir cieti visu laiku. Viņas, jā, mēs viņas vienkārši atveram, lai pavēģinātu. Bet tur nenāk iekšā cilvēki. Nē, nāk tikai no priekša. Man te bija vēl veselīgi jautājumi. Kāds ir ar apgaismojumu? Es te ir augšā trīs sliedes, grilozi kā gribi. Zini, kā es ieteiktu aiziet tagad uz vietas apskatīties, kad kā būda ir, un par šito vēl pārdomāt, jo tīri uz papīra izskatās labi, bet dabā jau ir pasaržģīti, kā izies cauri, nu cik tā vieta fiziski. Mazi, jo tur viņš pamaz. Vēl var izdarīt, ko galā ir kartona. Nu, es teiktu, ka 50% mums ir. 50% ir, jā, nu nav tik traki, kā bija pirmajā dienā, kad pēc kaut kā sākumā likās, ka nebūs tik traki. Un tad, kad mēs atnācām, viņš ten visi bija ar tiem tikai tiem baltajiem, tikai balti visiem, un tu tā kā saproti, ka tur ir tik daudz tas apjoms. Viņš ir ilustrējis Omāru Hajamu četriņšu krājumu, kas arī padomju laikā ir bijis ļoti populārs un bet tas ir ļoti labi, jo īstenībā tas ir pats tas galvenais mans motīvs, ko es gribēju, bija, lai, kad vispār mēs tām telpām, mēs izdomājam, ka taisīsim to telpu, man bija tā doma, ka vajag tādu bišķiņu šizofrēnisku. Tāds Lego stelē kopā pēc schēmas, kas ir, nu, kad vajag tādu IKEA mēbeles, kad te mums ir tas sadalījums par telpām, un katrs tas elements ir numurēts. Un tad viņi tagad ir izjaukt tā secībā, un tad pēc šīs te schēmas viņus